Sveiki, tauta! Nu, šoreiz parunāsim par Praidu. Bieži man uzdod jautājumu, kā vispār es tiku šo jautājumu, jā, kāpēc man ir tāda strikta nostāja. Nu, jā, nu, 27. datumā sociālajos tīklos izlasīju rakstu par to, ka taisās praidot cilvēki, ka taisa 100 dienu Praida pasākumus dāvanai Latvijas simtsgadē. Un es biju, protams, kultūras šokā. Jā, un savā Facebookā es izliku rakstu par to, ka es esmu par tradicionālām vērtībām, par to, ka es esmu pret tādiem gājieniem un pamatoju to. Un pamatoju to ar to, ka eksistē mūsu valsti likumi. Jā, un tie praidisti šos likumus neievēro. Nu, piemēram, 110. pants vai 116. pants, kur skaidri un gaiši uzrakstīts, ka viendzimuma laulības ir aizliegtas. Un, protams, ja aizliegtas viendzimuma laulības, tad noteikti arī reklāma ir aizliegta. Jā, un tie cilvēki, kas ies praidot, jā, viņi faktiski dzīvi paši pa sevi reklamē šīs lietas. Ja, kas ir no absolūti nepieņemamams mums, kā tautai, un tad, kad izgāja šis raksts par to, kur es nosaucu tos cilvēkus, kas ies praidot pa slimiem, ja, absolūta, teiksim, lielāka daļa, 90% no tautas atbalstīja manu teikto, ja, varbūt ne visi var skaļi kaut ko pateikt, mūsu valstī nav tāda pieraduma, ja. Nu, man tas sanāca. Un tā kā var redzēt, ka 90% no tautas neatbalsta šo pasākumu, jā, es izliku arī balsošanu savā Facebookā, un balsošana parādīja, ka 84% no tautas absolūti pret šo pasākumu. Jā. Nu, un tad jautājums, kur ir demokrātija? Ja lielākā tautas daļa ir pret šo pasākumu, tad kāpēc tam pasākumam jānotiek? Un, protams, uzreiz tīri automatiski es mēģināju ierosināt divas iniciatīvas manā balss, ja, kas bija nu, faktiski aizliegtas. Ja, tur arī ir ļoti interesants demokratijas tāds attīstība mūsu valstī, liberālā valstī. Ja, bija aizliegts nobalsot tautai pret praidu, kā pret pasākumu, un arī bija aizliegts teiksim, nobalsot par to, ka tas ir viendzimuma laulību reklāma. Ja, nu, protams, šodien 9. jūnijā Rīgas doma apstiprināja kārtējo praidu. Jā, ka mēs zinām, ka Rīgas doma pagājušā gadā arī nofinansēja, kā es sapratu, cik es sapratu no preses šo pasākumu. Nu, lūk, un faktiski, kāpēc esam pret Praidu? Tāpēc, ka es esmu trīs bērnu tēvs un absolūti sapratu, cik sliktu ietekmi tas atstāja uz bērnu psihiku. Jā, otrais esmu Ridzenieks, jā, un kāpēc man jāizbrauc dēļ tur 2, 3, 4 tūkstošiem cilvēkiem, kas atbrauks no visas pasaules, pastaigāt pa mūsu ielām un parādīt savas genitālijas, jā? Kāpēc man jāizbrauc no savas pilsētas? Vēl tā, ka šodien nevalstiskas organizācijas nāk uz mūsu bērnu skolām, un tādas organizācijas, kā Papards Ziedus, Dardedze, jā, un daudzas citas, jā, kāpēc viņas ietekmē uz mūsu bērnu psihiku sociālās zinības stundās, jā, un kāpēc viņi tur runā par homoseksualismu, trans vistītiem un visiem pārējiem tiem sociālajiem dzimumiem. Ja? Kāpēc viņiem ir tiesības nākt pie mana bērna un kaut ko runāt par šo lietu bez manas piekrišanas?
Protams, viņi dara to apzināti. Viņi grib savu kultūru ieviest mūsu Latvijā, bet paldies Dievam, mūsu Latvijā šīs tradicionālās vērtības joprojām ir stipras. Un nekādas tur ne reklāma, ne mēģinājumi piesaistīt savu toleranci un tolerastību, jā, viņas no, uz mums neietekmē. Un, protams, es aicinu visu tautu pēc iespējas vairāk izbraukt šajā dienā, nu tā jau, ja valdība ļauj viņiem staigāt pa mūsu pilsētu, jā, ceru, ka tā ir pēdējā reizē viņi staigā. Jā, tāpēc, ka meklēsim arī juridiskas iespējas ietekmēt un aizliegt tādus pasākumus, bet nu pagaidām, ko es varu ieteikt, pēc maksimāli izbraukt, vai nu, ja Rīgas doma atļaus 9. jūnijā ģimeniskus pasākumus Lucavsalā, jā, mūsu tautas tiesību kustībai, tad nu laipni lūdzam uz turien. Jā, sargājam savus bērnus, un daram visu, lai pēc iespējas vairāk dalīties ar informāciju, jā, un cīnīties pret šo sergu.